Liepājas ūdens turpina realizēt Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansēto projektu ūdens saimniecības attīstība Liepājā trešā kārta. Projekta kopējās izmaksas ir 19 miljoni eiro, no kuriem Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējums ir aptuveni 90%. Pārējo sedz Liepājas pašvaldība un Sijā Liepājas ūdens. Veiksmīgi sācies projekta realizācijas pēdējais gads un var jau novērtēt, kas 2 gadu laikā ir paveikts. Projekts iet uz beigām. Veiksmīgi esam nostrādājuši, jāsaka, jau 3 gadus. Un jāsaka, ka iet uz beigām veiksmīgi, termiņus ievērojam un pat pārsniedzam, jo uz šo brīdi ir palicis viens tāds ļoti dzīves, redzams, aktuāls objekts. Tā ir Vītoliela, kurā rekonstruējam kanalizāciju un attiecīgi atdalam lietas ūdens kanalizāciju no sadzīves kanalizāciju, kas, es domāju, būs varbūt arī novērojams vēlāk lielās lietas gāzēs, kad peļķes varētu būt mazāk. Un tad vēl ir 2 objekti palikuši, kur mēs izmantojam šo saucamo zeķes metodi bez tranšēju rakšanas. Tā ir Ģenerāla Baloža iela. Tur jau, manuprāt, darbi šodien beidzas. Un otrs objekts ir Stārķu iela. Tur mums neliels gabaliņš, bet diametrs bija ļoti liels un ļoti dziļi. Līdz ar to izvēlējāmies šo metodi un domāju, ka ļoti ātri pa šonedēļ tiks pabeigts, tā ka tur būs arī viss kārtībā. Liels ieguvums ir jaunie ielu ūdens apgādes un kanalizācijas cauruļvadu pilsētas rajonos, kur līdz šim iedzīvotājiem nebija iespēja saņemt centralizētus pakalpojumus. Ir izbūvēti 7,4 km jaunu ūdensvadu un 8,2 km jaunu kanalizācijas cauruļvadi, kas dod iespēju daudziem Liepājas iedzīvotājiem uzlabot sadzīves apstākļus. Tikpat pamanāms ieguvums ir jaunās notekūdeņu pārsūknēšanas stacijas Mirdzes Ķempes, Klaipēdas un Spīdolas ielās, kuras ir izbūvētas bez virsbūvēm. Tādējādi ir likvidētas vecās, nepievilcīgās būves, kuras nemaz neiederējās pilsētas ainavā. Bet viens no sarežģītākajiem darbiem bija jaunā izvada izbūve Baltijas jūrā. Spītējot laika apstākļiem, galvenokārt vējam, personu apvienība akciju sabiedrība UPB un Sijā BGS veiksmīgi ar darbiem tika galā. Viena no tehnoloģiski modernākajiem un arī neredzamākajiem darbiem bija liela diametra kanalizācijas kolektora atjaunošana, izmantojot beztranšēju metodu vai tā saukto zeķi, kad vecajā kanalizācijas kolektorā tiek ievilkts materiāls, neuzrokot ielu, un tehnoloģiskā procesa rezultātā izveidots jauns drošs pārklājums vai, kā var teikt, caurule caurulē. Šos darbus nemanām un ļoti ātri paveic uzņēmējs akciju sabiedrība Per Ārsle. Objekti bija lieli, un tas bija apzināti un speciāli tā darīts, jo tā metode taisni attaisnojas tur, kur ir lieli diametri un tur, kur ir ļoti lielā dziļumā. Tad izējot cauri pilsētai pēc tā, teiksim, cauruļvadu tehniskā stāvokļa un nozīmīguma un ņemot vērā šos nosacījumus, mēs izvēlējāmies ļoti nopietnus cauruļvadus un objektus. Un jāsaka, ka viens no tādiem nopietnajiem, ko mēs nu pat pabeidzām, ir Ķempes ielas. Un šī gadījumā varbūt galvenais nebija diametrs, bet tas, ka tur nu pat ir izbūvēts tramvajs, un, diemžēl, mums pirms tramvaja šos darbus neizdevās ieplānot un veikt, un tagad kaut kāda rakšana vai kaut kas tāds pilnīgi atkrīt. Bet no otras puses cauruļvads bija, teiksim tā, diezgan sliktā stāvoklī, un mēs bijām mazliet satraukušies, ka šīs tramvaja kustība un visa plūsma varētu šo cauruļvadu vēl vairāk sabrucināt un teiksim, radīt kaut kādas lūzumus, tāpēc nekavējoties arī tur sakārtojām, ievilkām šo zeķi un tas objekts tagad, kā saka, vēdz neradīs. Cauruļvadiem, ko mēs tagad rekonstruējam vai izbūvējam, mums jau ražotāji dod jau 50 gadus kā materiālam. Protams, nāk klāt darba kvalitāte, izpildījums un tā tālāk, kas varbūt šo mūžu varētu iespaidot, bet zeķei ir tie paši 50 gadi, un ņemot vērā, ka tur riņķī vēl ir esošais cauruļvads, kas šo konstrukciju pastiprina, tā kā mēs domājam, ka šī gadījumā jau tie 50 būs noteikti. Šobrīd būvdarbu objektos turpinās. Redzamākie notiek Vītolielā, kur tiek mainīts kanalizācijas kolektors un tiek nodalīta lietas notekūdeņu kanalizācija no parastās. Kopumā ir lietas kolektors ir diametrs 400, pieslēgumu uz gūlijām ir 200, 250 un kopā puskilometrs kaut kur. Un kanalizācija tāpatās ir lielais 400 pa ielu centrālais un pieslēgumi 200, arī puskilometrs kopā. Caurulis ir kādu kilometru garš posms.
Interesanti, ka paralēli kanalizācijas kolektoru nomaiņai tiek mainīts arī siltumtrases posms, ko veic SIA Liepājas Enerģija, izmantojot situāciju, ka Vītola iela ir uzrakta. Kanalizācijas kolektoru maina uzņēmējs akciju sabiedrība UPB. Šis objekts faktiski ir pēdējais, kas palicis būv uzņēmējiem, lai būtu izpildītas visas līguma saistības, un arī to ir plānots nodot eksploatācijā pirms termiņa. Mūsu celtnieku UPB, kur strādā būvmehanizācija, viņi ir visu laiku iet ātrāk pa grafiku, jo būvatļauja ir līdz 11. decembrim noformēta šito te, bet plānots, un var redzēt, ka puses jau gandrīz ir. Un līdz uz septembra kaut kur darba nobeiguma būs. Ja. Un pa posmiem viņi jau arī pabeigs un uzklās arī jau nodos asfaltētājiem, uzliks līdz tom ielai posmu, lai var cilvēki ērtāk piebraukt pie mājām un tad noslēgs nākošo posmu. Šobrīd Liepājas ūdens ir sagatavojis projektu pieteikumu ūdens saimniecības attīstību Liepājā 4. kārta. Projektu iesniedzām nu pat maija sākumā. Tagad gaidām, kad projekts tiks izskatīts vides ministrijā, kāds būs lēmums, vai mēs saņemsim atzinumu pozitīvu vai kā. Un tad projektā esam iekļāvuši to pašu galveno prioritāti izbūvēt Cauruļvadas pilsētā ielās, kur līdz šim vēl nav bijis ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumu. Tā ir galvenā prioritāte. Tur kopumā apmēram ir gandrīz 4 km ūdensapgādes Cauruļvada un tam arī kanalizācijas. Tas būs tas lielākais iegūms pilsētas iedzīvotājiem, ja šo projektu mums apstiprinās. Termiņi ir ļoti saspringti, teiksim, ņemot vērā to grafiku, kad viņš vēl ir jāapstiprina, jānoslēdz šis civiltiesiskais līgums un tā tālāk par projektu īstenošanu. Un, tad ceram, ja kādā augustā, septembrī darbus varētu izdoties uzsākt, tad pēdējais termiņš ir 15. gada 31. augusts. Tātad gads faktiski ir tas laika periods, kurā visi darbi būtu jāpabeidz. Diemžēl ir pietiekami liels mājsaimniecību skaits, kuriem ir pieejama centralizēta ūdens un kanalizācijas pakalpojumi, bet viņi dažādu iemeslu dēļ tos neizmanto. Mēs ļoti daudz Cauruļvadas izbūvējam Pļauju ielā, Ezermales rajonā. Jā, cilvēki negrib, mēs cenšamies, strādājam, skaidrojam. Jau esam līdz tam, ka lūdzam pieslēgties, jo arī tas mums ir svarīgi, jo projektu rēķinot, aprēķinot gan finansiālos iegūmus, gan tos naudas, kas ir iztērēta, tomēr tiek ņemts vērā, ka visi iedzīvotāji centīsies šo pakalpojumu izmantot, un mēs attiecīgi samaksu par to varēsim, teiksim, savus izdevumus arī sekt. Tādēļ arī griežamies piedzīvotājiem ar lūgumiem, lūdzu, pieslēdzaties. Mēs esam ļoti pretīm nākoši, dodam dažādas samaksas atlaides, palīdzam ar materiāliem, varam palīdzēt ar darbiem, teiksim, gan nopirkt, gan piegādāt, gan izbūvēt, attiecīgi vienojoties par kaut kādiem vieglākiem samaksas noteikumiem. Diemžēl tāda ir situācija.